Zemene sa Sandiju. Ćao visiem, šodien taisu jaunu video Zemene challenge savu meiteni. Un šito tei mazo sabatsku. Un ja uzesim šodien tādu video, kura tev ir 10 sekundes. Un cik 10 sekundes tu... Nu, 10 sekundes, cik tu var apēst zemēt. Tas sanāk. Tev jābauž mutē, cik tu spēj par 10 sekundēm. Bet tev jābūt janūrī. Nu, tev viņš ir janūrī. Visi jāizdara, lai tukši mutīgi pēc 10... Nu, pēc 10 sekundēm viņi būtu tukši. Ja tev? Es pirmā sāku. Ne, čikāmies, kas tev būtu? Čikāmies. Vienas, divi, trīs. Nā, fonksē. Vienētājs sāka. Ko? Nē. Nē. Mēs sākam šito katru strofu. Pēc tam mēdēs sāpēc tam būs pļūtkama. Es zinu, es zinu. Kā aizbēgām no stundām kopā mēs. Sešas, septiņas. Septiņas. Septiņas zemenes. Kāds sajūta? Laba? Baigi ašķi, ka tu zinām. Bet īstenībā nav godīgi, tāpēc, ka te ir tāda zeme. Nu, tu viņam lielās. Man mūti nav lielāk kā tev. Lielās, ašķi, ka esi. Sešas. Bet var teikt, ka pieca būs, tāpēc, ka viņi jau pilna būtu palika. Nē, viss tukša. Viņi tikko norīt. Tukša. Nē, viņi tikko norīt. Otoreiz. Kā? Ko? Tad otoreiz, jā. Otoreiz? Jā. Tas pašas sekundes un atlāk. Bet tagad mēģinām, piemēram, nu. Nu, es ņemšu lielā tā arī. Tā bija. Nu, mēģinām vairāk lielās ņemt. Tas ir tas. Bet būs ir pakaistīs. Ā, otrreiz sākās. Un... Aiziet! Aiziet! Sandi! Tā, trīs. Trīs. Div. Aiziet! Četras. Četras. Nu, četras, nešmaucies. Četras. Es biju. Jā. Vē. Un mūsu pieni jau šā vasarā. Četras var dot viņa pilnu mutē. Jā, viņa tikai nu arī saka un pateica, ka viņa nebija nekas. Nu, tā ir mūtaļa. Viņa mēlo. Jā, garšīga. Jā, tika roč, pirmais bija 7 un 5. Otrais bija 4 un 4. Un... Tā, pagaid, cik mums kopā ir pagaid 7, tev bija 4, tev ir 11, jā? Un viņa ir tikai 9. Tā kā es esmu uzvarētājs. Pagaid, mēs varam vēl vienu raundu taisīt. No mērķis pilnīgi. Jā. Mhm. Ar tu gribi? Nē, negribi. Gribi? Nē, vienkārši parasti taist. Šies videos man teikti viss, tad... Es nezinu... Viena lieta, jūs varam sekot Instagramam, man ir Instagram sekotājs. Tur ir links lejā, mums kļūtas viņu, un tad es sekot. Nē, follow. Un abonēt šito kanālu, lai redzētu nākušas challenge, man nākušas video, jo latviešu maz taisa tādas lietas un tā. Un tādā ziņā. Un tā kā jāsekojas līdz manam video. Un dabūs līdzās. Un sekojas līdzām. Un arī tiksimies nākošais.